Mani sauc Nikola, un es mācos Jelgavas tehnikumu par apdares darba tehnici. Es izvestīšu šo profesiju, jo nākotnē es gribu kļūt par interjera dizaineri. Un pateicoties šai profesijai, es varu iegūt pieredzi un prasmes. Es piedalījos konkurso Skills Latvija, kur man bija jākrāso sienas un jālemē tapetes. Tur es ieguvu trešo vietu. Tagad man ir iespēja piedalīties Euroskillam Austrijā. Ja tev interese apdares darbu tehniķa profesija, nāc mācīties uz Jelgavas tehnikumu.